Liels pārsteigums pirmdienas rītā bija Mārcienes pamatskolas audzēkņiem atverot spēļu istabas durvis. Tur pa brīvdienām tapusi jauna atpūtas vieta – divstāvīgs atpūtas namiņš, ko uzbūvēja skolas absolvents Pēteris Sproga. Pie namiņa konstruēšanas darbiem palīgās augti radinieki. Sajūtas vecajā skolā ļoti patīkums atgriezties. Jā, ideja radās māju taisīt tad, kad skolas direktori palūdza. Vai nevar uztaisīt mājiņu prieku bērniem, kur būtu pavadīt brīvo laiku. Nu, tā arī lēnām tas viss radās. Viens zīmējums sekoja otram, beigās rezultātu var redzēt. Doma par šādu namiņa vajadzību radusies skolas direktorei Aldonei Gudrītei, viesojoties vienā no Madonas bērnu dārziem. Savukārt skolotāju pieredzes brauciena laikā pērnajā vasarā tika pārunāta prakse uzrunāt bijušo skolas absolventus dažādu labiekārtošanas projektu realizēšanai skolās. Decembra sākumā man Pēteris zvana, māja ir gatava, vienīgais, kas ir jāizdara vēl jānolako, un mēs varam šo māju uzstādīt. Un decembrī aizbrauc vēlreiz pie Pētera, viņš vēl paskatījās, lika izvērtēt, vai mums šī māja atbilst tām iecerēm, ko mēs esam gribējuši, varbūt vēl kaut ko vajag. Un tad, kad mēs teicam, ne, ka visi kārtībā, tad viņš atbrauca, atveda šo māju. Un šodien ir tas skaistais mirklis, kad notiek šīs mājas uzstādīšana. Lai modinātu bērnus vairāk lasīt, jaunā namiņa otrajā stāvā iecerēts izveidot ērtu lasīšanas stūrīti ar mīkstiem spilvēm. Savukārt pirmajā stāvā radošu vietiņu meitenēm. Bija tas mirklis, kad mēs atbrīvojam uz to vienu stūrīti, lai varētu uzstādīt šo māju. Tad bērni, kā mums būs tāda māja, tas būs kaut kas fantastisks. Viņi pat šodien negribējāt mājās un teica, mēs gribam būt un redzēt, kā tas notiksies. Lai šādu priedes koka māju uzbūvētu, nepieciešamo aptuveni viena nedēļa, kas neesot ilgs laiks. Visgrūtākais darbā esot materiālu sagatavošana. Es sērgļo arodu vidusskola beidz tematiskā sirdslieta īstenībā, bet tā mājās ir daudz citu darbu, tad mēs tur pa lauksaitņojamies ar lopiem, lauksaitniecību. Arī paši skolēni tika iesaistīti darbos, jo pulēšanas un lakošanas darbos veica skolas saimnieks kopā ar zēniem maiturības stundās.